No Ogres novada 1941. gada 14. jūnijā deportēja 153 cilvēkus, taču Ogres vēstures un mākslas muzeja izstādē Sibīrijas liecības var iepazīties ar 53 cilvēku likteņiem, no kuriem lielākā daļa bija vai ir Ogres novada iedzīvotāji. Viņa vidū arī Ogresgala pagasta iedzīvotāji Pēteris un Milda Strauti, kuri, lai gan tika šķirti, atrada veidu, kā sūtīt vēstules, ar kurām apmeklētāji var iepazīties izstādē. Tie ir oriģināli, tās tur var redzēt, uz kāda papīra tas ir rakstīts, kas vien ir pieejams. Tur ir gan uz vecām kartēm rakstīts, gan arī uz tādām mazām skrandiņām, kādas ir bijušas pieejamas. Vēstules bija jāraksta krievu valodā, gan vienā, gan otrā gadījumā, lai tās var izlasīt cenzūru, un to, ka cenzūra tās ir lasījusi, var redzēt to, ka vēstulēs ir ar zīmolu un ar tintu ir svītrojumi. Strautu ģimene bija viena no retajām ģimenēm Latvijā, kurā visa dzimta no izsūtījuma atgriezās. Taču ne visiem tā veicies, un likteņi ir bijuši dažādi. Piemēram, no Silgaju ģimenes, kas reiz dzīvoja Tomē, atgriezās tikai bērns. Izstāde ir veidota kā atgādinājums. Mēs nedrīkstam pieļaut līdzīgas traģēdijas atkārtošanos. Tas, ko mēs kādreiz uzskatījām, ka tas vairs nekad nevar notikt, un ka tā jau ir pagātne, ka diemžēl tā tas nav noticis, ka ļoti daudz kur tas notiek arī šobrīd. Gan okupācija, gan genocīds, gan cilvēku varmācīga pārvietošana. Un šo vēstījumu paspilgtina izstādē aplūkojumā dokumentu kastīte, fotogrāfijas, vēstules, receptes, dienas grāmata, dažādas piezīmes un priekšmeti par traģisko posmu Latvijas vēsturē. Tāpat īpaši tika izgatavots lopu vagons, līdzīgs tādiem, kuros tika izsūtīti cilvēki. Ieskatoties vagonā ir digitālā telpa, kurā Ogres teātra aktieri attēlo ainu, kā tā varēja izskatīties vilcienā izsūtīšanas laikā. Kad normālā dzīvē pie mākslas skolas piebrauc ešelons, un tajā tiek sadzīti cilvēki, tajā skaitā bērni. To var redzēt arī šajā vilciena projekcijā, un pat ieskatoties vilcienā iekšā ir šī digitālā telpa, kur redzam to ainu. Tas vajadzīgs, lai jaunieši saprastu, kā tas varēja vispār notikt. Kā atzīst vizuālo efektu speciālists Olivers Pavičevičs, viņš ļoti priecājās, ka izstāde ir īstenota par tik svarīgu tēmu Latvijā, taču tās veidošana nesot bijusi viegla. Protams, materiāla par to nav pārāk daudz, un tad tur bija, es mēģināju kaut kādi par manu mākslinieku pieredzi iedomāt, kā tas varētu izskatīties. Izstāde tapa sadarbībā ar Latvijas okupācijas muzeju un Latvijas Nacionālo arhīvu. Tāpat tajā vērojams liecības no privātu kolekcijām. Trešdien muzejā paredzēta diskusija par to, kā notika lēmuma pieņemšana par okupācijas režīmu veiktajiem noziegumiem. Emīlija Anspaka, Kristaps Dravnieks, RTV.